Opozīcijā esošā partija Progresīvie valsts prezidenta amatam virza biedrības Es Latviju vadītāju Elīnu Pinto. Izraugoties viņas kandidatūru, partijai bija svarīgi, lai prezidenta amata kandidātam būtu nevainojama reputācija, dziļa izpratne un līderība tādos tiesiskuma jautājumos, kā cīņa ar korupciju, visu ģimeņu vienlīdzību un cīņa pret vardarbību. Elīna Pinto uzskata, ka Latvijai vajadzīga izlēmīga, iekļaujoša un enerģiska vadība, nepieciešama tālajoša stratēģija, augsti mērķi un spējas sakopot spēkus to sasniegšanai. Mūsu misija ir Latvija, un es esmu gatava šai misijai. Es esmu gatava kā bezpartejisks valsts prezidenta uzņemties valstisku un dziļu personisku atbildību par Latviju. Es esmu gatava valsts prezidents darbā ieguldīt gan savu starptautisko rūdījumu, gan arī to dziļo, silto piederības sajūtu mūsu tautai, ko esmu kopusi arī šajos gados. Es esmu gatava ieguldīt šajā darbā, atjaunotās Latvijas neatkarības paaudzes drosmi un enerģiju. Pinto aicināja politiķus neiet ierasta politiskā aprēķina ceļu, bet dot mūsu valstī jaunu iespēju elpu. Partijā Progresīvie ir 10 deputāti, un vismaz pagaidām vēl neviena cita partija nav paudusi atbalstu Pinto kandidatūrai.